Vēl šeit, šai pusē. Ja viņš ir tajā, jā, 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 jā,
19 paskatīt. Come on, come on.
Jo, kā tā, evo? Kā tā varētu? Kā tā vēl vienreiz? Apstājušies! Divreiz! Ejam! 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 Ej
Lights, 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 lights
garo, garo, garo piesēt. Reiz no aizskrien pats mirklī. Pat tā piecu soļus robi pats. Piecelies taču, nu vēl spūrīt. Jā, jā, jā. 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 Jā, jā.
Pārsrobi, pārsrobi aizskrien! Thank you.
školi. Visi atcerēsies tikai.